Visa šī nedēļa Rīgas domē pagājusi šķetinot, kurš maksās par pagaidu asfaltu slokas ielā. Pirmdien neviens departaments atbildēt nevarēja un politiķi apmainījās lepnībām. Vilnis Ķirs mums intervijā sacīja, ka šis bardaks ir Mārtiņa Staķa atstātais mantojums, bet Staķis atbildēja, ka Ķirsis gadiem sargājas satiksmes departamentu kā vistu māte. Kamēr departamenti rakstīja skaidrojumus mēram, tikmēr Latvijas Radio 5 paspēja sarakstīt dziesmu par mistisko asfaltu. Neviens neko nezina, neviens par neko neatbild, neviens neko nezina, asfalts no zila gaisa nokrīt. Šodien par asfaltu zina, bet par to, kuram būtu jāmaksā 12 000 eiro, katram cits viedoklis. Ja kaut kādā brīdī tā bija doma, kad kaut ko, par kaut ko maksās doma, ja, atlīdzinās šīs te izmaksas, tad doma katrā ziņā to nedarīs. Pēc saņemtajiem skaidrojumiem mērs uzskata, ka šī ir Rīgas satiksmes atbildība. Asfalts uzradies viņu būvlaukumā. Es nevaru vainot cilvēks, kas pēdējā brīdī tā kā mēģināšu to problēmu kaut kā risināt, ja, lai tā teikt pilsēta nezaudētu savu godu. Ja. Maršruti jau saskaņoja satiksmes departaments. Un arī Rīgas satiksme vīzēja šos te lēmumus. Ja. Tā kā viņi, es teiktu tā, lai paši saprot savā galā starp pasūtītāju būvnieku. Rīgas satiksme jau februārī ziņoja ārtelpas un mobilitātes departamentam, jeb satiksmes departamentam, ka uz čempionātu tur asfalta nebūs, un jau iepriekš norādīja, ka viņiem ar čempionātu organizēšanu nav bijušas saistības. Departamentā atbilda, ka bija izsniegta rakšanas atļauja līdz septembra beigām, un visam bija jābūt gatavam. Rīgas satiksme norāda uz izsniegtās atļaujas piebildēm. Rakšanas atļauja, kas tika saņemta līdz 30. septembrim, tika norādīts, ka pēc šiem rakšanas darbiem turpināsies arī sliežu ieklāšanas darbi, asfalta betona segums, tur vēl netika paredzēts vismaz līdz oktobra beigām. Vēl šajā ķēdē ir arī izglītības, kultūras un sporta departaments, kurš strādāja ar čempionāta rīkotājiem, tostarp plānojot maršrutu. Nu tad šodienas kopsavilkums. Vilnis Ķirsis norādīja, ka Rīgas satiksmē būs jāmaksā. Rīgas satiksme norādīja, ka viņiem noteikti nē, ka tas jādara ārtelpas mobilitātes departamentam, savukārt tas tālāk pārsludbolēja uz sporta departamentu. Un tad aizgāju uz aplūku. Dāvids Frenefalds, Nikola Bastandžījevs, Latvijas televīzija.